Re! Viss ēters ir te! Grupa Borova MC klausītājiem nodod jaunu singlu ar nosaukumu Tu vari, kam uzfilmēts arī videoklips. Grupa uzsākus darbu pie jauna albuma, ko plāno pabeigt un ierakstīt tuvāko mēnešu laikā. Gan par darbu pie dziesmas, gan par to pašo albumu šorīt saruna ar grupas līderi Aigaru Runči. Jā. Labrīt! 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 Nu, ko tad atgriešanās singla sauksim to tā? Atsagrīšanos singles, ja? Atsagrīšanos, jā. Mums producents, ar ko mēs tagad strādājam un rakstam jaunas dziesmas kopā, ieteica vairs nelietot vārdu atgriešanās. Viņš to palasīs Google, ka mēs vai nu katru gadu vai katru otro gadu kaut kur atgriežamies, vai ne? Nu, kāds ļoti labi. Un šis jau sanāk, šogad mums tagad otrais atgriešanās singles, ja? Nu, cik var atgriezties, kad nekur neesam bijuši prom? Tas tāpat kā jauns un visjaunāks. Jā. Tas ir no tās sērijas, jā. Jā, bet nu, mēs pieteikumā vienā minējām, ka tā ir motivācijas himna latgaliski. Par ko dziesma tu vari? Dziesma ir par spēku, kas ir vajadzīgs tajos brīžos, kad liekas, ka tu nu, nevari vai tev visādas domiņas mācas virsū, ka nu, šis nebūs tev pa spēkam un tā tālāk. Ja? Un tad tu atrodi sevi šo iekšējo spēku un šī dziesma piedziedājums ir kā mantra, kā tāds skaitām pandiņš, ko tu vari atkārtot pie sevis un nu, to spēku rast un iet uz priekšu un darīt. Tā mantra ir tu vari vai mantra ir es varu? Piedziedājums ir tāds, ja tu vari, tad tu dori, ja tu zini, tad tu soki. Un citrais nasaīt, bet tu zini, ka tu vari. Un tad aizies šitas skrienot. Ja iedomājies to, tas čaus, kurš 700 km tūlīt skries. Jā. Es domāju, trešo dienu viņš tikai šito dziesmu ies uz priekšu. Labi, tas varētu būt tāda saskaņa. Mēs varētu nedaudz arī uzmest acis, droši vien, videoklipam paskatīties vizuālo pusi. Ja tu zini, tad tu soki, broļi. Kad vīkā šodien nav tova dīna, kad dumos Berlīņa sīna, kad zini, kad jau nasējies, mums parādzies vēl asiet, citi saka, ka es namok, atrod sevi spāku, lai celtos lidotu. Nāesmu vairs tas, kas bija 10 gadus atpakaļ. Naskrīnu vairs citu dumam, naudai slavai pakaļ. Navaru, nā ziņi nagribu, es visim patīk savu dzīvi, kai Lego pakučum kupā likt. Mūs runot, daudz darāj, bet to darāt un griez golam. Stovot pa gobulu, nu mūs vīgli zinot visas lītis. Kai soka navari. Tu pretī skaiti balsā, klusi skaļi raizī. Ja tu vari, to tu dori. Ja tu zini, to tu soki. Citreiz nesaīt, kai tu gribi, bet tu zini, ka tu vari. Ja tu vari, tad tu dori, ja tu zini, tad tu soki, citreiz nesaīt. Bet tu zini, ka tu vari, ja tu vari, tad tu dori, ja tu zini, tad tu soki, citreiz nesaīt. Ja tu vari, tad tu dori, ja tu zini, tad tu soki, ja tu vari, tad tu dori. Ja tu zini, tad tu soki. Mēs būsim čempioni, broļi. Tu sekojusim trendem, es rodu virziņi. Pa eisoku ceļu, nu tu jau zini. Pēc nedēļas vēl nedēļa, tu trenējies ir dori. Ja vajag, lai seko ļaužu bori. Tu uzvarīsi, ja darīsi, mēs namokam zaudēt. Vajagam viņu raudzēt, jo tiks visas Volvas. Ko nu tevi sagaida, ir prosa, lai jūs paroda. Es pīris daras losis, lai beigos pacē glozi. Zelta medaļas ir čempionu jūstas. Es jādu brūkastos, Rainis gribēja rakstēt. Uzvarēs, kas darēs, bet jūs nepaspēja. Tagad runoju tu, es tu soki gaizeņi. Bet tagad ziņa, Everest ir sasniegts. Nu, ko neliels ieskats klipā. Everest ir sasniegts. Jā, pulsācija. Starp citu, tur klipā redzam arī horeogrāfi, laikmetīgās dejas pārstāvu Agnese Bordjukova. Kā tā sadarbība sākās, kurš kur uzrunāja un cik veiksmīgi? Viņa sākās brīnišķīgi un tas ir tāds COVID auglis, ja tā var teikt. Jo mūs sapazīstināja mūsu draugi paziņas jā, ar Agnese, jo tā kā mums bija iepriekšējais singles Donco ar mani, un tā likās uz to dejotāja, horeogrāfa ir īsti laikā un piemērota. Bet ņemot vērā, ka mums bija jāsēž mājās, jādistancējas un jābūt ļoti uzmanīgiem, tad mēs nevarējām uzfilmēt klipu tai dziesmai. Bet kontakts palika un kad Agnesē nosūtījām šo dziesmu, nebija tik ļoti stipri viņu jāpierunā un jāpielauš, ka viņa bija gatava doties ar mums arī uz Latgalī, jo klips viss ir filmēts Latgalē. Un tur vienā vietā vai tu apceļojāt? Nē, mēs kārtīgi pabraukājām pa Latgalī, pabijām vietās, kurās līdz šim neesam bijuši. Piemēram, daļu kadru, kur redzami ļoti skaisti saurieta.
šīs ainas mēs filmējām ūdens turisma attīstības centrā Bāka. Tur var pakāpties augšā un redzēt ļoti skaistu saulrietu. Mēs izmantojam šo iespēju. Pēc tam mēs filmējam Felicianovas muižā, kas ir nu, tā ļoti tūk grausta statusam. Nu, tā plaša areāla paņēmā. Jā, bet nu, tur vietējie palīdzēja visu sakop, lai izskatītos ļoti, ļoti skaisti. Un tad mēs arī filmējām Rēzekne kādā slepenā vietā, kur tapa grafitī. Jā, nu, par to mēs un vēsture un Aigars Runčis klusēs. Pagaidām klusē, jā. Pagaidām. bet, Cukart, jā. Jā, bet noteikti neklusēs arī jums jau drīzumā nu, gaidāmais studijas albums. Nu, kāda noskaņa tajā valdīs un kad tad mēs to tā taustāmākajā variantā varēsim gaidīt? Jā, es domāju, ka albums nav šī gada plāns un projekts, bet tas ir nākamā gada. Nu, cerams, tāds sasniegums un nākamais Everests, ja, kurā uzkāpt un pakāpties. Bet tagad mēs ļoti intensīvi strādājam pie jauna muzikālā materiāla, jo mēs Vasaru pavadījām brīnišķīgā tādā radošā nometnē, visa grupa plus producents un rakstījām jaunas dziesmas. Idejas ir trakas, ja tā var teikt, mums līdz šim neraksturīgas. Skaņa ir jauna, ko savukārt pieliek klāt producents. Tad atkal mums būs jauna atgriešanās. Es jā, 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 mēs nāksim un nāksim, vai ne? Atgriezīsties ar jaunu skanējumu. Nu kā, paldies šo rītu. Un paldies. Lai tu vari, un lai mēs varam, lai visi var. Un lai tu vari, to studijas albumu arī var teikt. Jā. Ja tiksimies noteikti kādā citā reizē. Šorīt pie mums studijā grupas Borov MC līderis Aigars Runčis.